Šis Čaikovska Jevgēņa Oņegina iestudējums vienkopus pulcēja daudzas starptautiskas opermūzikas zvaigznes. Kā atzina Siguldas opermūzikas svētku organizators Dainis Kalns, gadījumi, kad vienā izrādē uztais tik daudz izcilu solistu, pat Krievijas Marijas teātrī Ņujorkas Metropolitēna operā un La Scalā ir retums. Tatjanas lomā Latvijas talants un lepnums Maija Kovaļevska, kura ir tik pieprasīta visos pasaules operteātros, ka pēc viņas nākas pierakstīties rindā, lai uzaicinātu uz kādu izrādi. Un mēs arī pēc 3 gadu gaidīšanas sagadījām Maiju, ja, un šo Tatjanas lomu viņa jau ir dziedājusi ar lieliem panākumiem no Londonas festivālā. Nu, gan viņš skaitās Glenburn, netālu no Londona. Tur bija 14 izrādes, 35 tūkstoši skatītāji, 2 stundās izpirka biļetes. Ja, un tagad pirms mēneša viņa ļoti veiksmīgi dziedāja Vīnes valsts operā, kā viņa nodziedāja šo Tatjānu, tad tur bija liels triumfs, un pēc tam viņai vēl tur nākošā sezonā daudz vairākās trijās izrādes piedāvāts darbs, plus vēl arī ir lielā populārā Vīnes operas balku, viņa ir vakar dāma. Maijai Kovaļevskai vēl ir tikai 30 gadu, bet viņa jau vairāk kā 50 reizes uzstājusies Metropolitēna operā. 2006. Gadā šī latviešu dziedātāja izcīnīja galveno balvu Placido Domingo pasaules operasolistu konkursā Operalia Spānijas pilsētā Valencijā, un pēc šīs uzvaras strauji sāk attīstīties viņas starptautiskā karjera. Pati solisti stāsta, ka uzstāšanās Latvijā rada nedaudz savādākas sajūtas nekā uzstājoties citviet pasaulē. Tam atdeves ziņā es dodu tik pat, es sevi nežēloju ne ārzemēs, ne tas ir tāda paša līmeņa priekšnesums noteikti, bet nu protams, ka tas ir emocionālāk dziedāt mājās. Emocionāls pārdzīvojums, jo tomēr arī cilvēki, kas pazīst un tuvāki cilvēki, un tādēļ tas vienmēr saviļņo. Maija acīm redzam ir skaista sieviete un skaista dzieda, bet tas, kas man viņā visvairāk patīk, viņa patiešām uz skatuves atdod sevi visu. Viņa ir emocionāli saplūdusi ar tēlu. Tatjanas loma solistē ir viena no viņas sapņu lomām, un Kurzemes televīzija viņa atklāja, ar ko sākās viņas interese par opermūziku. Tur ir viss. No, tur ir jaunas meitenes sapņi, tur ir jaunas meitenes pārdzīvojumi. Tur katrs cilvēks, kas sēž zālē, es domāju, viņš var saskatīt kaut ko līdzīgu arī savā dzīvē, kas ir noticis, un tādēļ tas aizkustina. No opera ir tāda lieta, kas tomēr kaut kādā veidā paņem sirdi, paņem cilvēkiem sirdi, un es atceros, ka es kā maza meitene aizgāju uz operu un arī redzēju, pirmā opera, ko es redzēju, bija Carmena. Un man tas tik ļoti saviļņoja, tik ļoti emocionāli uzrunāja, ka es pēc tam nevarēju gulēt naktī, raudāju, un tas bija tāds emocionāls pārdzīvojums. Un pēc tam es sapratu, ka es kaut ko gribu darīt sakarā ar operu. Es vēl nezināju, vai es dziedāšu vai kaut ko citu, bet noteikti gribu būt tur iekšā tajā procesā. Maija Kovaļevska šai izrādē palīdzējusi izvēlēties arī pārējo lomu izpildītājus. Jevgēņa Oņegina tēlā iejutās amerikāņu baritons Neitans Gans. Izpildījumam krievu valodā nācās gatavoties jau laicīgi. Šo valodu es nedaudz apgūlu koledžā, un tas ļoti palīdzēja gatavojoties, jo prati izlasīt tekstu. Pamata izpratni par valodu man jau ir, tomēr jau laicīgi sāk gatavoties, visu iztulkoju. Man bija krievvalodīgie pedagogi, kas mācīja izrunu, lai pārliecinātos, ka viss skanēs pareizi. Dzīves laikā Neitanam Gannam bija jāizvēlas starp modeļa un operdziedātāju karjeru. Viņš izvēlējās grūtāko – dziedāt, un ne mirkli to nav nožēlojis. Latvijā viņš ir pirmo reizi un ir sajūsmā par vidi, cilvēkiem un Ventspils koncertu zāli. Šī ir mana pirmā reize Latvijā un vispār austrumos. Ir daudzas lietas, kas man pārsteidz. Man patīk, cik viss šeit ir zaļš, dievinu parkus, viss ir laipni, un cik es sapratu, latviešu valodā pat nav lama vārdu. Everybody's really nice and from what I understand there are no like swear words in Latvian. Ļenska lomā izcilais krievu tenors un vadošais solists Krievijas Marijas teātrī Jevgēņijs Akīmovs. Operas aizkulisēs tiek runāts, ka labāka Ļenska par Akīmovu nav. Ja достаточно давно уже исполняю эту партию. Šo partiju es izpildu jau vairāk nekā 10 gadus, bet šīs lomas vēsturē manā izpildījumā ir vairāk nekā 20 gadu. Tā sagadījās, ka uz Marijas teātra skatuves, kur es strādāju, tā bija viena no manām pirmajām lomām, ko iemācījos, bet neizdevās to izpildīt. Un tā 10 gadus tā palika neizpildīta. Kad Jevgēņijs Akīmovs to pirmoreiz pēc 10 gadiem izpildīja, viņš kļuva par pieprasītāko Ļenski daudzos operteātros. Par izrādi dziedātājs stāsta, ka tā tikusi uzvesta rekordu īsā laikā, un teātra namā Jūras vārti bijuši ļoti labi apstākļi operas izpildīšanā. Здесь мне очень нравится тем, что, во-первых, мы
Šo izrādi režisors Jurijs Aleksandrovs izveidoja 2,5 dienu laikā. Tas ir Guinness grāmatas rekordu cienīgs rādītājs, jo pasaulē ir maz režisoru, kas tik īsā laikā var uzvest tik nopietnu operu. Šis ir nopietns krievu komponists, un to nevar tā vienkārši pasniegt. Man bija prieks strādāt jūras vārtos, kur ir tehniski sagatavota telpa ar akustiku. Šeit ir lieliski, un ar prieku atgriezīsimies, ja aicināsiet. Mākslinieki un organizatori par spīti saspringtajām grafikām paspēja aplūkot arī Ventspils pilsētu un dalījās savos iespaidos ar Kurzemes televīziju. Es kā bijušais Ventspilnieks, man Ventspils ļoti mīļu un ļoti priecājās par visu to, kas notiek Ventspilī, plus vēl Lemberkungs ļoti atbalsts gan kultūru, gan sportu, kas man arī gan sports, gan kultūru, gan māksli ir ļoti tuvu. Un tā kā mēs esam vienā domājuši, es esmu Ventspils fans, esmu Lemberg fans un priecājās gan par biblioteku, gan par visu pārējo, kā tai sakārtots. Mne bezumno panrāvās vaš gorod. Ja, možu būt, što-to ne vidīl, потому что у меня был всего... Man neprātīgi patika jūsu pilsēta, varbūt visu vēl nepagūvu redzēt, jo man bija tikai vakardienas vakars un šodien. Staigāju un priecājos. Pilsēta ir satriecoša ar to, ka viss ir tik kārtīgs, kluss, mierīgs. Aizgāju pie jūras, tur ir brīnišķīgi tīra pludmāla, balta smiltis. Man trūkst vārdu. Es jau mēram teicu, vai varu pie jums pārvākties dzīvot. Publika Jevgeņu un Jēginu pavadīja ar ovācijām un bravo saucieniem. Teātrinams Jūras vārti laika gaitā kļūst par vērā ņemumu kultūras pasākumu centru Latvijā. Un laiku pa laikam šeit pulcējas kultūras gardēži no dažādām Latvijas pilsētām. Jo šo svētdien, 7. augustā, Ventspilniekiem un pilsētas viesiem būs iespēja baudīt vēl vienu operu – komponista Uģa Prauliņa folkbaroka opera Fikta.